Re, viss ēters ir te! Bet Rīgas Stradiņu universitātē šodien notika trīs jaunu goda doktoru inaugurācijas ceremonija. Goda doktoru nosaukumu piešķir universitātes senāts par izciliem sasniegumiem un ieguldījumu Latvijas un augstskolu attīstībā. Goda doktora nosaukums piešķirts bijušajai valsts prezidentai Vairai Vītjai Freibergai par ilgadēju atbalstu Latvijas izglītībai un zinātnei starptautiskā mērogā, kā arī par atbalstu Rīgas Stradiņu universitātes sociālo zinātņu fakultātes un Eiropas studiju docētāju un studējošo profesionālā izaugsmē, sekmējot starptautiski nozīmīgu pētniecību par starpvalstu attiecībām. Eksprezidenti ir arī iedibinājusi savā vārdā nosauktu stipendiju Vīto fondā ik gadu atbalstot trīs studentus. Tie studenti, kas ir izstudējuši Rīgas Stradiņu universitātē un atgriežās tik daudzās un dažādās zemēs, pa cik viņi būs iegūši šeit augstu līmeņu, profesionālu un intelektuālu sagatavotību, kļūst par Latvijas vēstniekiem katrs savā zemē. Un tas ir daudz, ja mēs esam mazi tauta un mēs nevaram sevi reklamēt. Nemaz tik daudzos iespējamos veidos. Un kā jūs ziniet, modernā pasaulē atpazīstamība tomēr spēlē lielu lomu. Goda doktora nosaukums piešķirts arī Vītola fonda padomas priekšsēdētājam mecenātam Vilim Vītolam. 18 gadu laikā Vītola fonds ir izskolojis gandrīz 500 Rīgas Stradiņa universitātes studentu, izmaksājot stipendijās vairāk nekā 500 000 eiro. Un goda doktora nosaukums piešķirts arī Vītola fonda stipendijas izveidotājai pediatrei Zaigai Alksnei Filips. Latviešu izcelsmes pediatri no ASV daudz gadu garumā nesautīgi organizējusi palīdzību Latvijas bērniem un medicīnas iestādēm. Un arī konsultējusi mazos pacientus.